Esmu Linda Oliņa, Latvijas Bankas ekonomiste. Šodienas stāstā vēlos jūs tā kā iepazīstināt ar aktuālajām norisēm Latvijas ekonomikā un nedaudz ieskatīties arī globālākās norisēs. Ņemot vērā to, ka Latvijas ekonomika ir maza un atvērta, mūs ietekmē notikumi pasaulē. Tādēļ arī mēs raugamies uz to plašākā mērogā. Un jāsaka, ka pasaules ekonomika šobrīd atgūstās no pēdējos gados piedzīvotajiem šokiem, un tas ietekmē arī Latvijas ekonomikas attīstību. Un dažos vārdos sakot, izaugsmē ir bijusi vāja. Tajā pašā laikā šobrīd var teikt, ka vājums mazinās un iezīmējās pozitīvāks redzējums par turpmāku sagaidāmo attīstību. Un tad pārējot jau pie paša stāsta, iesākumā ieskicēšu norises globālajā ekonomikā. Kā iesākumā jau minēju, globālā ekonomika turpina atgūties no pēdējos gados pieredzētajiem šokiem. Tie ir gan pandēmijas ierobežojumi, gan Krievijas iebrukums Ukrainā, un tāpat arī dzīves dārdzības krīze. Un atskatoties kopumā vispār uz šo notikumu ietekmi uz ekonomikām, jāsaka, ka tas, kad ekonomikas ir bijušas noturīgākas nekā varbūt sākotnēji tika prognozēts, un neraugoties uz kara izraisītajiem enerģētikas un pārtikas tirgus satricinājumiem un nepieredzēti tādiem stingrākiem pasaules monetārajiem apstākļiem, cīņā ar augsto inflāciju pasaules ekonomikas izaugsme ir palēninājusies, bet tā nav apstājusies. Un šeit arī attēlos var redzēt, ko Starptautiskais valūtas fonds prognozē pasaules izaugsmei. Un redzams, ka pērn un arī šogad tā prognozēta ap 3%. Kas jāsaka ir zemāk par pēdējo 20 gadu vidējo rādītāju, arī tāpat par inflācijas, sagaidām inflāciju jāsaka pakāpeniski tā saruks, šogad prognozējot nedaudz zem 7% to, un nākamgad jau vēl nedaudz zemāk zem 6%. No pasaules mēroga varbūt pārējot tuvāk Latvijai mazliet ieskicējuši par notikumiem eirozonā. Šeit arī redzams, ka ekonomikas izaugsmes tempi pērn bija gausi, un gada otrajā pusē pat tā ir balansējusi uz recesijas robežu. Un ekonomika sabremzēja gan iepriekš augstā inflācija, gan straujais procentu likmu kāpjums ar mērķi mazināt šo te inflāciju, gan tāpat arī ģeopolitiskie riski un vājums eksporta tirgos. Šeit arī ir iezīmētas divas līknes, kas ir tādi kā noskaņojuma rādītāji, kas vēst par to, kā uzņēmumu un patērētāji uztver notiekošo. Un pērnā gada beigās var redzēt, ka tur ir bijis nedaudz tāds uzlabojums, bet tomēr šis te ekonomikas sentimenta indeks atpalika no ilgtermiņa vidējā rādītāja. Tas ir nedaudz zem šīs te robežas, kas šajā gadījumā ir tie 50 punkti. Tālāk pārējot, jā, pie inflācijas. Pēdējos gados inflācijas tēma ir bijusi uzmanības centrā. Šo te ģeopolitisko notikumu ietekmē piedzīvojām strauju energoresursu cenu kāpumu un tāpat arī saspīlējumu piegādes ķēdēs un citu notikumu sakritībā radīja šo te kopējo cenu kāpumu. Un inflācijas dinamika ir attēlota grafikā pa kreisi, un kur ar zilo līkni mēs redzam šo te eirozonas vidējo rādītāju. Savukārt pelēkais laukums ir izkliedis starp eirozonas valstīm minimālā un maksimālā robeža, un tad, kas atrodas jātur pa vidu. Un redzams, ka Latvija, un ar sarkano līkni mēs redzam, kā ir Latvijā inflācija attīstījusies. Un tur redzam, ka kādu brīdi šī te inflācija Latvijā bija augstākā eirozonā,
Bet nu jā, pagājušā gada laikā jau mēs redzam, ka tā situācija ir mainījusies. Un pēdējā gada laikā tā ir sabremzējusies, un decembrī patēriņa cena indeks jau bija 2,9% no šiem te lielajiem augstumiem, kas varbūt bija 22. Gada beigās un 23. Gada sākumā. Latvijā šī te inflācija decembrī bija zemāka nekā eirozonā, un jāsaka arī, ka zemākā starp Baltijas valstīm. Un jā, un attiecīgi reaģējot uz augsto inflāciju, tad pasaules vadošās centrālās bankas, piemēram ASV un Lielbritānija, Lielbritānijā un arī Eiropas centrālā banka 22. Gada vidū sāka šo te procentu likmju palielināšanu, lai īstenotu ierobežojošu monetāro politiku. Un mēs redzam, ka jā, no šādiem vēsturiski zemākiem līmeņiem tika piedzīvots ļoti strauši kāpums, bet jāsaka, šobrīd šis te likmju kāpums ir apstājies. Un jāvērtē arī to, ka monetārā politika ir bijusi efektīva un inflāciju bremzējusi. Un attiecībā uz Latviju, ko varu teikt, tad manu kolēģu vērtējumā tika secināts, ka neveicot procentu likmju palielināšanu, inflācija Latvijā būtu bijusi vēl augstākā par aptuveni 2% punktiem. Tomēr šeit arī jāatzīmē tas, ka runājot par situāciju eirozonā, inflācijas mērķa rādītājs, kas ir 2%, pie 2%, tas vēl nav sasniegts, jo nenoteiktība un riski joprojām saglabājās. Par jaunākajiem novērtējumiem, ko tad mēs varam sagaidīt ekonomikā un inflācijas rādītājā, ir jāsaka, ka pērn eirozonā izaugsme ir bijusi vāja, ar nelielām pozitīvām pārmaiņām pret iepriekšējo gadu. Un tas joprojām ir novērtējums, jo datus par pēdējo ceturksni mēs vēl gaidām. Un arī šā gada sākumā ekonomikā liela aktivitāte nav gaidāma. Un jūtamāk izaugsme varētu atsākties vien gadu otrajā pusē. Un gadā kopumā ekonomika varētu attīstīties arī ar nelielu pieaugumu. Attiecībā uz inflāciju, saskaņā ar jaunākajiem Eiropas centrālās bankas vērtējumiem gaidāms, ka inflācija eirozonā šogad pakāpeniski mazināsies, un nākamgad tā varētu pietuvoties šim te noteiktajam mērķim, bet ne šogad. Un tad arī mazinoties inflācijai, iedzīvotāji sajutīs reālo ienākumu pieaugumu un ekonomiskā aktivitāte atdzīvosies, taču joprojām ir šie galvenie riski, kas ir karš Ukrainā, konflikts tuvajos austrumos un ekonomiskā nenoteiktība Ķīnā, un tāpat arī šī te ierobežojošā monetārās politikas ietekme. Šis tāds ieskats apkopojošs par to, kas notiek ārpus Latvijas, tālāk turpināšu stāstu par Latviju, un ieskatoties šobrīd aktuālajos ekonomiku raksturojošajos notikumos, un jāsaka, ka apraksts ekonomikā Latvijā ļoti sasaucas ar notikumiem globālajā mērogā. Tālāk jau aplūkojot šo te Latvijas ekonomiku un kas notiek tautsaimniecības nozarēs, jāsacina, ka nozara attīstība šobrīd ir ļoti dažāda. Vēl joprojām ir tādas nozars, kas nav sasnieguši pirms pandēmijas tā kā to līmeni. Un, piemēram, transports, būvniecība, māksla, izklaide. Un tās ir, šeit grafikā tās ir atspoguļotas ar zeltīto krāsas stabiņiem, un tie ir pa kreisi. Savukārt ir nozars, kas ir performējuši ļoti veiksmīgi. Tā ir informācija, tehnoloģiju nozare, profesionālie pakalpojumi, kā arī šeit izmetināšanai un ēdināšanai arī ir veicies diezgan labi, un tās jau ir tā kā pārsnieguši šo te pirms pandēmijas līmeni. Ja raugāmies uz nozares sniegumu pērn trešajā ceturksnī, kas ir
zilie stabiņi, tad jāsaka to, ka vairāku nozaru attīstību bremzē vājš eksporta tirgus pieprasījums un lielākās nozares, kas ir apstrādes rūpniecībā un vairumtirdzniecība, tās ir turpinājušas nīkuļot. Būvniecības aktivitāte it kā ir palielinājusies, bet tas ir bijis no ļoti samērā zema līmeņa. Un tāpat arī jau minētajai viesmīlības nozarei, kas ir izmitināšana un ēdināšana, tur ir vērojama diezgan pieklājīga šī aktivitātes atjaunošanās. Tāpat var teikt, ka ekonomikas pārmaiņas ekonomikā var skatīt arī no izlietojuma puses, un tad secinām, kādā veida izdevumi ir stiprinājuši vai tieši pretēji ietekmējuši ekonomikas virzienu. Un šeit jāsaka, ka 21. Gadā un 22. Gadā izaugsmi Latvijā noteica privātais patēriņš. Tāpat investīcija pieaugumam bija mazāka loma, un šādu dinamiku var saprast, jo krīžu un nenoteiktības apstākļos investori ieņem nogaidošu pozīciju, jo tā nav primārā vajadzība. Savukārt eksporta un importa pārmaiņas šajos gados pamatā noteica cenu pieaugumi. Savukārt šis te pēdējais stabiņš atspoguļo, kāda ir bijusi attīstība pērn 9 mēnešos. Un tur jāsaka, ka patēriņš ir bijis vājš un nebija būtiski pārmaiņu pret iepriekšējo gadu. Savukārt ir kaut kādas nelielas pozitīvas iezīmes investīciju kāpumā, ko var skaidrot ar aizkavēto būvniecības projektu pabeigšanu un nodošanu eksploatācijā, kā arī piegājušu ķēžu traucējumu rezultātā saņemtajām iekārtām. Tāpat arī sabiedriskais patēriņš, kas ietver gan valdības veiktos preču un pakalpojumu iepirkums un arī atalgojumu, tas ir devis pozitīvu pienesumu. Savukārt eksporta apjomos, tur mēs redzam, ka ir bijis ievērojams tā kā samazinājums, un tur samazinājās gan apjoms, gan arī cenu samazinājums deva tā kā ietekmi. Un jāsaka, piemēram, lauksaimniecības preču eksportā tur ir samazinājums, ir bijis cenu dēļ, savukārt minerālu produktiem eksports, es atvainojos, lauksaimniecībai bija ražas dēļ, tur bija vienkārši zemāki eksporta apjomi, savukārt minerālu produktiem tur šo te samazinājumu ietekmēja cena, jo, piemēram, elektroenerģijas cena bija zemāka. Savukārt koksnei un tās produktiem tur gan bija gan ietekme no apjoma, gan cenas. Un citas preces bija piedzīvojuši mērenāku kritumu, bet, teiksim, tekstilam un alkoholam eksports gada griezumā pat nedaudz pieauga. Šeit vairāk es gribu vērst uzmanību uz investīcijām. Un jāsaka, investīcijas ir būtiskas ekonomikas izaugsmas sekmēšanā. Tomēr, kā redzam attēlā pa kreisi, pēdējā 10 gadā investīcijas Latvijā nav būtiski mainījušās. Un tur var redzēt, ka lielākā tā kā daļa ir privātā sektora veiktās investīcijas, kas veido 70% līdz 80%. Un mūsu analīze liecina, ka šo te investīciju veikšanā dominē tas, ka gan uzņēmumi paši savus līdzekļus iegulda, gan arī ES fonda finansējumam ir devums investīciju veidošanā. Savukārt, jāsaka, ka kreditēšana saglabājas stagnējoši, kas varētu tā kā palīdzēt ekonomikai izaugt tā kā vēl straujāk.
Un savukārt pa labi vēlos parādīt to, ka šogad un turpmākajos gados sagaidāmas apjomīgas valdības investīcijas. Un lielākais pieaugums ir valsts budžeta finansētajām investīcijām, kas ir ar zeltīto krāsu iezīmētie stabiņi. Un droši vien ir dzirdēts, ka valdība ir lēmus par apjomīgu finansējumu piešķiršanu aizsardzības jomas stiprināšanai, kur ir gan šie te ieguldījumi robežas izbūvē, gan arī militārā aprīkojuma iegādei. Un tāpat arī līdz 26. Gadam tiks īstenoti atvesaļošanas un noturības mehānismu projekti, kas pamatā tiek finansēti no Eiropas Savienības fondiem. Un tas ir redzams šeit tajos zilos stabiņos, kur arī ir redzams ievērojams pieaugums. Un, protams, paralēli arī šiem nosauktajiem investīciju projektiem turpināsies arī dzelzceļa līnijas Rail Baltic būvniecība, kas dos pienesumu kopējām valdības investīcijām. Bet nu jā, gribu atkārtot to, ka, protams, arī privātās investīcijas ir ļoti svarīgas ekonomikas izaugsmas veicināšanā. Palūkojoties uz to, kā privātais patēriņš ir attīstījies pēdējos gados, tad jāsaka tas, ka neskatoties uz to, ka izmaksu kāpums pērn bija apstājies un iedzīvotāju pirktspēja sāk uzlaboties, iedzīvotāju un uzņēmēju tēriņi ir bijuši teju nemainīgi, par ko mums vēsta šī te rozā līkne. Redzams, ka 23. Gada laikā nav tur būtiskas pārmaiņas notikušas. Un tad jāsaka, ka šeit noteikti var pieminēt to, ka pērn arī uzkrāšana tika kļuva pievilcīgāk, jo pieauga termiņu noguldījumu procentu likmes un arī krāja obligāciju iegādes nosacījumu kļuva pievilcīgāk. Savukārt, jā, raugoties uz to, kas varētu bijis noticis pēdējā ceturksnī, šie te apsteidzošie rādītāji, kas ir patēriņa noskaņojums, un arī maksājumu karšu dati tie rāda, ka visticamāk arī ceturtajā ceturksnī nekādu būtisku pārmaiņu nevar gaidīt. Un attiecīgi varam secināt, ka iedzīvotāji kopumā nesteidz iztērēt jau pandēmijas laikā iekrātos līdzekļus un drīzāk taupīja vēl vairāk. Tad aplūkojot inflāciju, redzam, ka Latvijā inflācija 22. Gadā pieauga ļoti strauji. To Latvijā izjūt tik viens iedzīvotājs un uzņēmēji. Būtiski pieauga gan cenas veikalos, gan rēķini par elektrību, siltumu enerģiju un gāzi. Arī pakalpojumu cenas deva savu ieguldījumu inflācijas kāpumā. Un mēs redzam, ka jā, šie te enerģijas cenu pārmaiņas un pārtikas cenu pārmaiņas bija lielākie faktori, kas ietekmēja. Bet jāsaka, ka 23. Gada laikā šie paši faktori veicināja to, kad inflācija mazinās un enerģijas cenu pieaugums pat bija negatīvs. Jā, tad par notiekošo darba tirgu mēs redzam, ka darba tirgu situācija ir diezgan saspringta pēdējā laikā. To nosaka tas, ka nodarbināto un darbu meklētāju skaits nav būtiski mainījies. Pat varbūt nedaudz pieaudz izdaļ tā, ka darbinieki atgriežās pandēmijas skatajās nozerēs. Bezdarba līmenis joprojām mums ir zems. Un tas rada spiedienu uz algu pārmaiņām, jo redzams, ka nominālās algu pārmaiņas pērn ir bijušas ar 2% skaitlī mērāmas. Un tur, zinām, ietekmē arī no minimālās algas palielināšanas. Savukārt šī V-veida dinamika reālai algai liecina par to, ka iedzīvotā reālā alga samazinājās, ņemot vērā to, ka bija augsta inflācija, bet labā ziņa ir tā, ka 23. Gada otrajā pusē šis reālās algas pieaugums jau kļuva pozitīvs, un kas sāk arī uzlabot iedzīvotāju pirktspēju. Tālāk, pārējot pie valdības finansējuma, kam arī ir loma ekonomikas attīstībā,
Šeit mēs redzam divus galvenos valdības finanšu rādītājus, kas ir budžeta bilance un parāds. Jāsaka tas, ka 22. Gadā Latvijā šis te, it kā valdības finanses ir samērīgs, tomēr deficīts bija pietiekami liels, lielāks nekā Eirozonā un Eiropas Savienībā vidēji. Bet to mēs varam skaidrot ar to, ka Latvijas neiedzā diezgan apjomīgu atbalstu šo te krīzes seku mazināšanai gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem. Un šeit, ko es vēl gribu atzīmēt, kad ja mēs raugāmies to, kā budžeta bilance ir mainījusies pret pirms pandēmijas rādītāju, tad redzam, ka šīs te pārmaiņas teju visās valstīs ir bijušas negatīvas, kas nozīmē, ka budžeta bilance ir pasliktinājusies. Savukārt parāda līmenis arī liecina par to, ka šis te parāds ir pieaudzis daļ tā, ka arī budžeta bilance bija sliktāka. Un šeit ieskatam vēlos parādīt, kad iepriekšējos gados šie te valdības sniegtie atbalsta pasākumi ir bijuši finansiāli ietilpīgi. Tur bija gan pandēmijas atbalsts 21. Sākot jau ar 20. Gadu, 21. Gadā, tad 22. Gadā nāca klāt arī energo resursu cenu mazināšanai valdības sniegtais atbalsts. Un jāsaka, šogad šis te atbalsts jau mazinās. Principā tur ir ļoti minimāls un tas turpinās tikai atsevišķām iedzīvotāju grupām. Un noslēgumā vēlos parādīt to, ko Latvijas Banka saredz, kāda varētu būt šī tā attīstība. Un prognožu stāsts Latvijai ir līdzīgs, kā jau iepriekš dzirdētais par Eirozonu un globālo ekonomiku. Un mūsu vērtējumā pērna ekonomikā ir bijis nedaudz tā kā samazinājums un vārgums iestiepsies arī šajā gadā. Un tikai gada otrajā pusē mēs varam gaidīt tādu atkopšanos un gadā kopumā izaugsmi varētu būt tie 2%. Tomēr riski joprojām ir daudz un iespējams, ka izaugsme būs lēnāka par prognozēto. Bet dziļu kritumu un plašu recesiju mēs pašlaik pagaidām negaidām. Nu jā, un šogad spēcīgākiem iekšzemes pieprasījumam, kas ir, ko varētu gaidīt no iedzīvotāju pirktspējas uzlabošanās, tur talkā nāks arī straujāks eksporta kāpums. Un sagaidāms, ka izaugsmes līdera loma ieņems investīcijas, gan publiskā sektora, kur būs gan ES fondu finansējums, gan arī Rail Baltica, tāpat arī ieguldījumu drošības jomā. Darba tirgus turpinās būt saspringts, jo bezdarbs saglabāsies zems un algu pieaugums mazināsies, algu pieauguma tēmas būs mazāks, bet tomēr joprojām noturīgs. Principā, jā, tālāk es saprotu, jā, ka jau tuvojās mans laiks ir izsmelts, tad šobrīd saku jums lielu paldies.